uzmanību, runā Rīga. Cienījamie radioklausītāji, Latvijas rīta ziņas sākām ar traģiskajiem notikumiem Brāļzemē Lietuvā. Latvijas Republikas augstākās padomes preses centrs ziņo. Padomju armija bloķē Lietuvas Republikas televīziju un radio. Cilvēki kailām rokām centās apturēt tankus, bet tie samala cilvēkus. Pirms raidījuma pārtraukšanas tiešā ēterā uzstājās televīzijas diktors, kurš paziņoja, ka televīzija tiek ieņemta. Pēdējos kadrus no televīzijas studijas parādīja jau, kad desantnieki lauzās iekšā un varēja televīzijā redzēt viņu iebrukumu. Mums ziņo, ka 9 cilvēki ir nogalināti, 108 ievainoti, no tiem 11 smagi. Kāpēc es tik daudz intervēju tos cilvēkus Doma laukumā? Jo man bija pilnīga pārliecība, ka šeit būs asiņainākā Viļņā, jo nav kur atkāpties impērijai. Ja? Un ka daudz no tiem cilvēkiem, kurus es uzfilmēšu, kurus mēs intervējām, ka viņi nebūs par dzīvajiem, vai ka viņi tiks nošauti. Ja? Otrs medicīnas punkts ir Jaunielā 29 vīru moda tēva zemeļu klubā. Pēc tam Doma laukumā tiek redzētas 2 ātrās palīdzības mašīnas. Cik ilgi jūs te būsiet? Izturēsiet? Mēs nesam daudz par sevi brīvādi. Tas ir bijis jāpiedzīvo lēmumā.
ziņo Zviedrijas radio. Asins izliešana Viļņā naktī no sestdienas uz svētdienu ir izsaukusi līdz šim neredzētu protesta vilni visā Skandināvijā. Gēteborgā pie padomu konsulāta ēkas savu attieksmi demonstrēja vairāk 100 cilvēku. Stokholmā vakarā pie Padomu Savienības vēstniecības tika sadedzināts PSRS karogs. Dievkalpojuma laikā svanīja baznīcas zvans. Tas ir ārkārtējs notikums, kas Zviedrijā nebija darīts kopš Otrā pasaules kara beigām. Kāda ir? Pusdienā virs rundas Upsalas Stokholmas atzinējas. Sakarā ar lielo rajonu medicīnas darbinieku pieplūdumu Rīgā, tā izskaitā bieži pēc savas iniciatīvas, uzaicinām visos gadījumos savu darbību saskaņot. Redz, ka uzlabojot daudz kā vienai ikdienas autobusu cilvēkus organizējot tikai 3 reizes. Braukgribētāji vairāk nekā iespējams aizvest cilvēku apņēmība, pacietība un izturība. Būs pa savu zemi jāstāv. Viņi paši saprats, ka viņu te jāiedara. Tas ir jāiet. Agrāk vai vēlāk. Bet mums jāstāv. Lai mūsu zemīte, tai mūsu tēva zemīte. Lūdzu, tur mūsu Sibīrija izvērt savā laikā. Tur mēs atgriezamies un šeit mēs esam. Un stāvīsim vienalga. Brīnišķīgi jūtamies. Kā gan varu izteikt citādāk? Brīnišķīgi. Latvijas aizstāvu. Tāpēc es šeit esmu. Es par šito valdību vēlēju pirmkārt. Otrkārt es Daugavmalā apsolījos, ka es viņu aizstāvēšu un es esmu šeit no svētdienas vadu. Я Влад за Латвию, за Литву, вообще за Прибалтику. А вдруг на нас пойдут с оружием? Вы будете тоже с нами? Да, буду за вас. Liekas, ka viss būs labi. Galvenais ir turēties, un tad jau viss būs labi. Tas ir galvenais. Nezaudēt savu tādu apņēmību, nezaudēt, vārdu sakot, neko no tā, ko mēs tagad saturam kopā. Nav jābaidās, es domāju. Mēs par savu taisnību, ko mēs baidīsimies. Arī tad, ja jums nav šaujamie ieroči un tam līdzīgi. Bet mums gara spēks ir liels, es domāju. Tas jau ieroči gara spēku priekšā, man liekas, ka visi atkāpjās. Es tā domāju. Es pat mājā nevaru nosēdēt, saprotiet to? Es staigāt nevaru, bet mājās nosēdēt tā nevaru. Es tā kā esmu vecāka un tuvāk jau pie Dieva, tad es domāju, kad man te jābūt. Citādāk mēs неузварēsim. Un es думаю, ka Dievs mums palīdzēs. Я, понимаете, я живу в Латвии с 55-го года. Здесь родились мои дочери, здесь мои 3 внучки. Я буду насмерть за Латвию стоять, как украинец. Mēs esam nākuši, lai stāvētu un kristu par savu tautu, par savu ievēlēto augstāko padomu. Daudz teica, ka mēs stāvēsim, jā, mums ir dēli, meitas, bet ja mēs kritīsim, viņi dzīvos brīvā republikā, neatkarīgā, un tas pats galvenais. Ja nāks cilvēki ar ieročiem, ko jūs darīsiet? Nu, šitā. Stāvēsim, bloķēsim. Vienkārši sadosimies rokās un bloķēsim. Mēs tāpēc te esam. Es sev atdot par to, lai varbūt ne mums to piedzīvot, bet vismaz citi piedzīvos, ka būs brīvi un neatkarīgi. Kā jūs aizsargāsieties pats? Nu, ja ar automātu, tad davis tik pa priekšu pie tā, līdz tam automātam, teiksim. Vai kaut vai, ja ne, man jātiek no tā automāta vaļā, lai viņš nepielietā viņu. Un katrs cilvēks jau baidās, par to nav runa. Kurš no automātiem nebaidās, bet mēs zinām, uz ko mēs ejam, un cilvēkam jāmāk sevi savaldīt tādos brīžos. Tas nav žēl, pārvarēt bailes. Brīvu Latviju. Vienam nežēl. Tāpēc es ceļu aizbēju. Mēs aizstāvēšanām esam ar visu to drošsirdīgo cilvēku palīdzību. Visgrūtākais moments, laikam, man liekas, tas bija pirmdien, 9, kad teica, kad izlādēta zaldāta, pēc tam mašīnas atpakaļ, Daugavā Kuteri. Un tajā brīdī, kad zēni, Juris Podnieks, kad viņas filmēja, viņās katrās acīs bija sava doma. Un tajā brīdī, kad nekā vairs nevajadzēja, tad ar šo grāmatu piegāju, teicu, zēni, ja jūs kaut 2 vārdus ziniet, tēvreizi noskaitiet,
noskaitiet, un mums būs labi. Nu, es nezinu, ja tie tanki brauks virsū, nu es tiešām nezinu. Ja es varēšu izturēt, es palikšu. Es esmu redzējis no divām varām. Mūsu bijušās un no vācu laikiem. Un tāpēc es saprotu, ka Latvijai jābūt brīvai un viņa būs brīva. Bet ja jums būs nāks ar automātu virsū? Stāvēsim. Vai pirmo reizi nāks ar automātiem? Bet jūs nošaus, piedodiet, ka es tā saku. Nu, nošaus mani, nošaus vienu otru citu, bet pārējā tā būs dzīve. Paliks bērni un bērnu bērni. Vai jūs domājat, ka viņi arī dievnamā var ienākt ar ieročiem? Es domāju, kad var. Ko jūs darīsiet, ja tas notiks? Mēs darīsim savu darbu, kas ir mediķiem, līdz pēdējam. Tas var būt arī acu mirklis. Kaut kāds impulss, kad cilvēks pēkšņi saprot, ka viss ir nokritis. Viņš ir brīvs cilvēks. Ka viņa nekas nesaista un gandrīz nekāda spēka nespēs viņu kaut kam pakļaut, kam viņš pats nepiekrīt. Labdien! Labdien! Jūs šeit stāvat ar bērniem. Jūs nebaidieties ar bērniem šeit atrast? Mēs iesim drīz projām. Es bērniem parādīju vienkārši kā to vēsturi. Kāpēc jūs viņus vedāt šur? Varbūt, kad viņi būs tie, kas izstāstīs tālāk pēc manis, kā Latvija ir cīnījusies par savu brīvību. Mēs sakām ar Ausmas Šponas atklāto vēstuli. Sakiet, jūs pats arī šeit kad stāvēt? Jā, es šeit biju pagājuši nakti, un arī iepriekšējo es esmu no Jūrmalas. Mūsu objekti ir Dzirnavu ielā un pie augstākās padomes.
man sieviņa, blakām Ausma un bērni 4, gan ir redzami tikai 3, jo 4. Igaunijā mežos ir sacensībās, un mazbērni 8. Es tevi varu arī izgāt. Bet jūs abi šūpina tagad mūziku. Vai! Hello? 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 Hello, hello? Come here, come here. Oh! A few lost souls? Or? Few lost souls, yes, but we find them. Perfect, beautiful. Okay, this lift also was used by the RST people. So this staircase where we come by foot and another where the lift was also used. The lift is divided on 2 parts, one for the guard and one for the arrested people. There is some places interesting in all this building. They're called sabachniki in Russian, while they are waiting, these arrested people, till the previous is going away and his turn is, he must wait there. I was here a prisoner 49 years ago. Yes. Very interesting story, but we have a very short time. Okay, this building was built in 1912 as an apartment house, and in the interwar period before First and Second World War it was used by the Latvian Republic Ministry of Interior. But when Latvia was occupied in 1940, it became the KGB headquarters, the central in all Latvia, until the 1991, except a short period of Nazi occupation. Ir tādi mirkļi, kas patiesībā ir ļoti svarīgi, lai mēs viņus nenoguļam, ka tā vēsture veidojas tā, ka viņi var ieraudzīt, burtiski ar roku var sataustīt, un tad notiek kaut kas tāds, kas nekad vairs neatgriezīsies, tie procesi ir neatgriezeniski. Un ja tas notiek kaut kur tavā tuvumā, un ja tas notiek vēl pie tam ar tevi pašu, ar tavu tautu, tad to neredzēt un nesajust un nemēģināt to saprast, kas notiek un kāpēc notiek. Nu, tā būtu apgrēcība, tas būtu briesmīgi. Un slēpt to no bērniem vai neļaut viņiem arī to pašu mēģināt sajust, tas būtu arī aplami. Bērns jau audzināt var tikai tā laikam, lai viņi paši ieraug un paši pārliecinās un paši saprot. Es tagad saprotu, ko nozīmē iet uz barikādēm ar karogu. Un es domāju, ka tas ir dvēseli to nekad neuzzināt, kas tas ir, ja nebūtu vakardienas, ja nebūtu šodienas. Un es domāju, ka neko jau vairs nevar zaudēt, jo viss ir uzvarēts. Mēs esam uzvarējuši sevi, mēs esam sevi pārvarējuši. Šeit ir jaunatne. Un es esmu lepns, ka mani vecrīgi to ir piedzīvojusi. Mazbērni jau to nevar saprast, bet dūmu smarža, tā nepārtrauktā tā skaņa, tas teksts, diktoru. Tas man ir pilnīgi neizdzēšami. Tāpat kā
helikoptera troksnis, kas man principā vienu brīdi viņš man bija. Tā, kad es dzirdēju helikoptera troksni vēl ilgi pēc tam, tad es uzreiz skatījos debesīs. Tagad tas ir pārgāji. Šī ir 15. gadsimtā celtā Svētā Krusta kapela. Viņas sienas fragments. Mēs esam šo sienu konservējuši. Protams, te tikpat kā nevar redzēt, ka tur būtu kaut kas baigi darīts, lai gan darīts tika daudz. Te es varu pateikt, ka tas ir viens no mana darba mērķiem, kā manam darbam, kā arhitektūras restaurātora, arhitektūras saglabātāja, cenceltņu saglabātāja. Darbam nav jābūt redzamam. Viņam ir jābūt neredzamam. Ja nebūtu toreiz to cilvēku no Latvijas laukiem, kas tad te būtu? Nekas. Te būtu inteliģentu saujiņa, kur varētu izgaiņāt 15 minūtēs. Pat tankus nevajadzētu. Atguvām šo vecāku zemi, izveidot zemnieku saimniecību. Šeit bija pliks lauks. Māja 49. gadā pēc izsūšanas bija nolīdzināta no zemes. Tad bija iespēja iegādāties vecu vagoniņu uz riteņiem, atvilkām. Tas bija 20 gadu atpakaļ. Mēs bijām izsūtīti uz Sibiriju, uz Tomskas novadu, Krievijā, līdz 57. gadām. Un tad, kad atguvām savus īpašumus, pārcēlos apgūt savu vecāku zemi apstrādāt.
es esmu laimīgs, ka man ir savu tēvu zeme zem kājām. Es jau 20 gadu strādāju, un cerība ir tā, ka vencumdienās uzbūvēt šo mājiņu. Pamati jau ir ielikti, bet pirmkārt jau šī zeme jāapstrādā, jā, lai zeme dod ražu. Tā cerība jau ir šogad tikt zem jumta, bet kādas tās iespējas būs, nezinu. Armija arī bija nemierīga un varēja visādas provokācijas no armijas puses sargaidīt. Braucu uz Bolderājas ceļu, ieraudzīju, ka nolaižās helikopters un uzņem desantniekus. Tas draudēja uzbrukumu no gaisa augstākai padomēji. Sēdēja grāvī un filmēja, kas tālāk, kas saka, notiks. Bet desantnieks sakāpa helikopterī, helikopters pacēlās, un es braucu uz Vecrīgu brīdināt augstāko padomi, ka varbūt desanta uzbrukums no gaisa. Bija jau tas, ka tu nezināji, kurā brīdī nāks un kas nāks, ja? Ar tankiem, ar bruņu mašīnām, ar gāzēm, ja? To jau neviens nezināja. Tās gaidas jau visu laiku bija, tas jau kaut kur iekšā zemapziņā bija. Un tāpēc jau mēs arī pa tām naktīm tur dežūrējām, jo bija par 90% skaidrs, ja kaut kas notiksies, tad tas notiks pa tumsu. Ja? Paldies! Priekšu! Ne tikai riepas, bet bākus arī pāršautas. Te viņi sašāvot rekurus šitāds te riepas. Šitām tiem pēc tam nobrīdināja, pēc pusstundas laikā neaizvākties prom, sadedzinās mašīnu. Tā viņi pirms 7 atbrauc,
Izzina, kas bija mašīnā, tos izzina ārā. Samit iekšā pudeles un uzspridzināja visu. Tas brīdis patiešām, tas ir tas, kas palicis man ir. Ja? Tas, ka viņš tikko bija izstumts no reanimācijas, ja? Tur brīdi koridorā tur apstājavās, ja? un tad no tās brūces galvā tek uz grīdas tās asinis, ja? Tur redz, ka viņas tur sarec, ja? Tur pat uz tādu betona. Tur, ja? Tas bija tas, kas, pilnīgi tā kā tāds iebelza tev kaut kur iekšā tāds. Jūs tiksiet galā. Jā, tiksiet galā. Iet ar ieroci pret neapbruņotu cilvēku un nošaut viņu. Kas tas ir?
Labdien! Jūs te stāvat ar tādu ekipējumu, ar tādu somu, vai jūs ko nelabu gaidat? Visu, ko var sagaidīt. Visu, ko var sagaidīt. Tāpēc jābūt gataviem. Un jūs tādi esat? Nu, esam gan jau. Esam nopietni esam. Bet jums taču nav ieroči. Kāda var būt jūsu gatavība? Pārliecība, taisnība. Tās ir liels ierocis. Doma bija stāvēšana līdz galam. Nu, ko mēs būtu tur varējuši nostāvēt, cik ilgi nostāvēt un cik tev upuru būtu bijis? Nu, tas ir grūti pateikt, bet upurēties mēs bijām gatavi. Es to varu apgalvot par sevi. Esmu ese, mazākais ir jaunākais brālis, un katrā maliņā fotogrāfijā ir manas māsas. Tēvs dzelzceļa uniformā un māte vēl toreiz praktizējuši skolotāja. Bikstu stacija. Otrā stāvā mums bija dzīvoklis un izsūtījumi Omskas apgabalā vienstāv dzīvojamā māja. Sibīrijas kapsēta, kurā guļ mans tēvs. Es atceros tikai 44. gada augustu, kad pirmatnēji sāk atskanēt lielgabalu dārdi. Tad bija jāsāk iet projām, jo patiešām sāka viss te diezgan pamatīgi bumbot. Un, protams, mēs visi iegājām pagrabā, kur bija slēptuve. Nu, tā mums tas uzbrukums visu dienu bija dzirdams. Brīžam šāva lielgabalu, brīžam šāva ložmetēji, brīžam varēja dzirdēt urāzi ar Roģinu za Staļinu, un vakarā ieskrēja pie mūsu pagraba durvīm krievu izlūks, nest iekšā pagrabā granātu. Nu, to viņu atrunāja, un tas nenotika. Ja tā labi sakoncentrējās, var sajust dūmu un asins smaku. Tā viņa kaut kāda tāda kopīga, bet tā ir īpatnēja. Un tā patiešām tik ātri neizūd. Un man šķiet, ka man viņa neizudīs. Nekad. Ejot uz barikādēm, tas rūdījums, kas tika gūts pēdējos kara gadā, un rūdījums arī, kas tika Sibīrijā gūts, nu, protams, darīja savu. Un arī pacēl to pienākumu sajūtu, ka tev ir jāpiedalās, tev ir jāiet, tev ir pienākus tā diena tava. Jā, palicis viens tās leģionārs prātā no Tukuma, jo viņš saka, ka viņš visu mūžu pārdzīvojis savu draugu nāvi. Kā viņi gāja uzbrukumā, tad bija pretuzbrukums un to viņu draugu ievainoja. Ja? Un viņiem deva pavēli atkāpties, un ka viņš to savu draugu nevarēja izvilkt līdzi. Viena cilvēka nāvi, ja, salīdzinot karā, kas notiek apkārt. Simtiem tūkstošiem iet bojā. Ja.
Nu, man ir kaut kur tas līdzīgi, ja, domāju, nu, tās asinis, kas tur, ko es tur izdzīvoju, tas paliek uz visu mūžu, jā. Nu, tur mans draugs nošāva. Un to viņu asiņu priekšā mans pienākums ir mēģināt atkal cilvēkiem atgādināt, nu pateikt, ka tas bija, ka tas notika. Tas ir pats būtiskākais, un man tas ir galvenais. Pataisno vienam cauri mazdēļiem. Davai ņemam kameru. Klauka. Gaisma cauri, man liekas, tas ir no tā kravas auto lukturis. Ja varbūt tur kaut kas sāk arī svilt, re? Un te sākās tā intensīva. Šitien, jā, te viss notiek pa iekšlietu ministriju. Rekur logā tur trāpīts ir iekšā. Bet tas ir pirms jūsu nošaušanas šaušanas. Jā. Tas ir pirms, bet mēs jau... Tas pateikšu. Mēs esam īsu brīdi tur. Nu jā, nu jums vismaz no šīs puses var redzēt, no tā uzkalniņa, kur lodes lido, jā? Es jau kā piezemētāks cilvēks, pat aciņu tur zemāk. Es redzu, ka priekšā notiek Jāndāliņš, dzirdu, ka šauj. Отойди в сторону, твою мать! Закрывай, вези! Vecs, turies, kur ir? Filmē man.
Nu trafīja! Veči, nākiet palīgā, brīdis ievainots! Vecais mēģina. Mēģinām. Varētu cik līdz tā lielai, mēs nevarētu mest sakot. Vai nu izgāja cauri, vai es viņu kaut kādu darīju. Man bija kaut kur tā nojauta, iekšēji kaut kāda, ka es tikšu nošauts barikāžu laikā. Un tad, kad Basteja kalnā iznāca tas, ka pa mums šāva, ka man bija jāvelk Gvido ārā, tad man likās, jā, nu tas brīdis tagad. Tagad ir nākošā kārta, un tad mēs ar Gvidu tur paliekam. Tas bija tajā brīdī, es par to domāju. Tāpēc faktiski ieslēdz arī kameru. Es domāju, ja tagad ir tā kārta, lai tā kamera griežās. Vismaz tie būs pēdējie kadri, kas te ir. Normund! Gvidis ievainots, nes savas vajag! Jā! Tepat uz šejieni nes savas vajag! Jā! Tātad tas tev ir aptuveni kopš ievainošanas brīža. 7 minūtes. Tu esi stieps. 7 minūtes. Tu esi stieps tur, jā, pāri šitam te. Jo saku, ka tas tā laika izjūta bija... Pilnīgi cita. Pilnīgi cita, jā, laiks gāja, bet bija ārkārtīgi atšķirīgs. Pagaid, ko mēs? Jau ejiet priekšā, ņemiet. Uzmanīgi, zēni. Ātrāk, galdu. Tu nebūs nestos ieliec. Jā. To ienes man iekšā. Es dabēju braucu, tas man kolēģi. Zvaniet uz pirmā slimnīcu apzāli, lai sagaida. Tas ir Jūra Podnieka operators. Ko? Jūra Podnieka operators. Šitas? Jā. Gvido zvaigzne. Tikai turies. Gvido. Tev var tikai spēr. Gvido, attaist lūdzu acis. Nu, attaist acis. Paskatāties lūdzu, ja? Nu, lūdzu. Tur,
Kājas taisni. Turies, es būs labi. Kājas taisni. Turies. Kājas taisni. Nu, labi, ļaujiet, lai brauc tagad. Jā, viņam jābrauc. Jā. Nu, jā, tagad ir jābrauc. Attājas acis, Vigo. Būs labi. Viņi viss būs kārtībā. Viņam vajag. Tāpēc? Uzmanību, runā Rīga. Savus raidījumus turpina Latvijas Republikas radio. Ēterā 1. un 2. programma. Labrīt, cienījamie klausītāji. Šodien ir pirmdiena, 21. janvāris. Nakts Rīgā bija baiga, traģiska. PSRS iekšlietu ministrijā pakļautās vienības Omonovieši izdarīja jaunu asins darbu. Pēc 21:00 asā triecienā melnās beretes devās ieņemt iekšlietu ministriju. Iekšlietu ministrijas dežūrdaļa un tās 5. stāvs tika ieņemts. No ievainojumiem miruši 4 cilvēki. Pēc provizoriskiem datiem apšaudē ievainoti tika 9 cilvēki. Austs smags rīts, grūts un asiņains Latvijai, Rīgai, miličiem, žurnālistiem, kinoļaudīm. Ir krituši cilvēki. Tas vairs nedrīkst atkārtoties.